Labvakar, florbola draugi! Šogad esam lauku florbola studijā kopā ar ekspertu Ilgoni no Kurzemes, no Kolkas, kur šodien analizēsim vienu spēles epizodi. Uzreiz gribu atvainoties par kvalitāti, jo mums nedaudz ir pārkarsis dators un varbūt kaut kas ar skaņu varētu nebūt ļoti kārtībā. Tev jau pizdēts šis cenotētī! Radiātor! Jā, pilnīgi iespējams, kaut kas ar radiatoru varbūt nav pareizi, bet... Es tev saku, ne? Es domāju, ka ar to mēs ātri tiksim galā un tas netraucēs skatīties šo spēli. Tātad šeit mēs redzam pirmo epizodi no spēles ar Čeka un Nekrīgs. Jau parādās asumi un redzam atkārtojumā. Kāds savs viedoklis par šo pārkāpumu šajā brīdī? Tu blietu zigas to pisak bija? Varu tikai tev piekrist par šo epizodu. Tālāk skatāmies jau nākamo epizodu, kur jau Rupjības jau sita augstu vilni un... Ar tos tu ribļas! ...šo gadījumu. Nu, blē, tu vajag domāt, es zināju, blē, ka pisīs tuvīkās. Man liekas nedaudz būt smieklīgi tā saķeršanās. Mans ritī sāk rēkt mans ķirds, blē. Jebaķi. Blē, tas nabaks ir nolocīts, smuki, blē. Ja tu būtu skatītājs, tu šajā situācijā neskrietu palīdzēt savai komandai? Es nepalīdzēšu, nakstu manam mentalu piepacīt. Izsmiļošo Ilgoņu komentāru, tad arī šovakar beidzam. Tiekamies jau nākamreiz.